Čau, te atkal es! Tā kā es iepriekšējā video apsolīju, ka nākamais video nebūs spoku stāsts, es domāju, ka daudz noteikti būs vīlušies, ka tā, bet šis video būs tā kā vairāk story times, un tā kā get ready with me. Un es gribēju kaut ko mazliet pozitīvāk, lai nav visu laiku tikai drūmi un spocīgi. Lai gan es zinu, ka daudziem patīk drūmi un spocīgi, bet šodien tas nebūs. Es domāju, šodien gan es pastāstīšu tādu stāstu, kuras jau sastīju tiktu kā. Un šim stāstam ir, laikam, visvairāk skatījumu no visiem maniem stāstiem. Tas ir stāsts par to, ka es toreiz ar mašīnu uzbraucu uz sliedēm. Es zinu, ka daudzi rakstīja pie tā video, ka viņi netic, kā vispār kaut kas tāds var notikt, ka tas ir nereāli, blablabla. Tad es jums šodien pastāstīšu detalizēti, kā tas notika. Tad šis atgadījums notika 2014. Gada maijā vai aprīlī, man šķiet. Jā, tad bija jau mazliet silts. Bija šeit draugs, ar kuras bija kopā vidusskolā. Viņam ļoti patika spēlēt geocachingu. Un tas zin, kas ir geocachings. Geocachings ir spēle, kur tu ielādē telefonā. Šī aplikācija ļauj paskatīties, kurās vietās ir noslēptas kastītes. Parasti šī kastīte tiek paslēpta kādā interesantā vietā. Piemēram, pie ūdenskritumiem, meža vidū, piemēram, kaut kādās drupās vai muižās vai pilīs. Šajā kastītē parasti ir tikai blociņš un zīmulis. Un tā kā... Tas ir tā kā checkpoints. Cilvēki krāja šos checkpointus. Un tā kā mērķi šī spēlē ir parādīt, cik daudz interesantas vietas mums ir apkārt, kuras mēs tā kā nepamanām. Es varbūt nepaskaidroju tik labi. Jūs noteikti varat atrast internetā un paskatīties, kāda viņiem ir tā kā tas precīzo definīcija un skaidrojums. Bet nu, visnotaļ ļoti interesanti. Tas ir tāda scavenger hunt, principā spēle. Manuprāt, viņa ir ļoti interesanta. Tikai, bet šī spēles mērķis, principā, ir sakrāt pēc iespējas vairāk šīs kastītes, šos checkpointus un apceļot pēc iespējas vairāk vietas. Bet nu labi. Vienreiz mēs braucām mājās, pēc tam, kad mēs pa nakti bijām apmeklējuši vienu kastīti. Bija jau diezgan tumšs, un kā es minēju, tas bija kaut kāds mājas, un tad mājā jau paliek vēlāk tumšs. Un tad tas bija kaut kur, manuprāt, ap 11. Vakarā. Un pie manis no Bauskas uz Tukumu bija atbraucis ciemos mans brālis. Manam brālim tajā laikā bija... Manuprāt, kādi 10-11 gadi. Un man labākā draudzene arī teica, ka viņa atbrauks līdzi. Un mēs braucām mājās, un mans draugs teica, man šausmīgi nāk miegs, tu vairs nevar pabraukt. Un tā kā es biju vienīgais otrs cilvēks, kam bija tiesības, es teicu, tu man braukt, man galīgi nāk miegs. Bet kas bija pilnīgi meli, man arī nāca miegs. Man ir diezgan slikta redze, īpaši tumsā. Man vajag brilles, un man viņas toreiz nebija līdzi. Un viņš man uzticējās un teica, ka, nu labi, ja tu neesi noguris, tu nāc brauc. Viņš piestājās maliņā, sāk braukt. Viņš aizgāja sēdēt uz aizmuguri, viņš uzreiz aizmiga. Tā kā man sēdēja blakus mans 10-gadīgais brālis, un aizmugurē sēdēja man labākā draudzene, kur vēl bija nomodā. Braucām, un jau bijām tikuši diezgan tālu, un es paskaidrošu par Tukumu. Mēs jau bijām izbraukuši cauri lauktehnikai, un tad, kad izbraucu cauri lauktehnikai, uz Tukumu pusi var griezt vai nu pa labi, vai tā kā apvedceļu pa kreisi. Tam draugam prasīju, Klau, uz kurien man braukt pa labi vai pa kreisi? Es pat nezinu, kādēļ vispār man bija tā doma braukt tur pa kreisi. Tas bija pirmkārt ilgāk, otrkārt uz zemes ceļš, un vispār nebija nekādi jāatbraukt pa šo kreiso pusi, kuras gribēja griezt. Man viens neatbildēja, un es pagrieztu kreisi. Es uzbraucu uz šī zemes ceļa. Un šis zemes ceļš, principā, veda uz Tukums divi staciju. Un šī Tukums divi stacija bija galapunkts, tā kā vilciena maršrutam Rīga Tukums. Un es braucu pa šo zemes ceļu, un es kreisajā pusē pamanīju, kā stāv zīme šķērsli apbraukt pa labo pusi. Tā kā, kad remontē, ir tās svītru zīmes. Jūs droši vien zināt, par ko es runāju. Ja arī nezināt, vai man skaidrojums vienkārši jums likās pārāk stulpas, tad es runāju par šo zīmi. Un es redzēju to zīmi, taču es biju tik šausmīgi nogurusi, un es neredzēju, kas tajā kreisajā pusē ir, tad tā, kad es vispār neko neredzēju. Es ceļš vispār nebija apgaismots, es pabraucu garām šī zīmē, šķērsli atbraukt pa labo pusi, un uzreiz griez pa kreisi. Un vienkārši iespējamība, ka kaut kas tāds notiek tur viens pret miljonu. Lai es precīzāk saprastu, par ko es runāju, es parādīšu to... kā sliedas gāja gar ceļu. Jūs varat redzēt, kur stācija Tukums divi, un mazliet pabrauc apakaļ, tie ir stācijas iela, un tieši stācijas iela ir blakus, ir kur sliedas. Un tās sliedas krustojās šādi. Tā kā ceļam. Viņas iet paralēli, un tad bijām, viņas sakrustojās un pāriet pāri vienu otrai. Un tā zīme bija tieši pirms sliedēm. Un te ir street view skats par to pašu ceļu. Tikai šis ceļš kādreiz bija zemes ceļš, un nekā sliedas aiziet. Tā kā pa kreisi, un ceļš aiziet pa labi. Un tajā laikā nebija apmalīts nekā, un es tieši smuku varēju uzbraukt tieši tur uz sliedēm.
Un man bija arī komentārs rakstīts par to, ka, nezināju, ka mašīna ir tieši tikpat plata, cik sliedes. Nē, nebija. Man sanāca braukt tieši, kad riepas bija abās pusēs sliedēm, tā ka pilnīgi visa mašīnas apakša strīķējās gar šīm metāla sliedēm. Es joprojām jūtos ļoti vainīgi, kad es pilnīgi galīgi saskrāpēju viņa mašīnu. Taču viena lieta, kas jums jāzina par man bijušo draugu, ir tāda, ka viņš vispār nekad man nedusmojās. Viņš vienkārši nekad neko rupji man nebija nekad teicis, un viņš vienkārši nebija dusmīgs cilvēks. Mašīna šausmīgi sāka kratīties, mēs braucām šādi. Tādēļ, ka tās riepas tieši brauca pa tiem kokiem, kur ir sliedes, tā kā ir koks, slieda, koks. Jūs saprotat, droši vien kā ir sliedes salikts. Mašīnai atbalstums bija tieši šie dēļi, tāpēc mēs skratījāmies. Skatījos uz savu brāli, vēl braucot par tām sliedēm, viņš bija pilnīgi galīgi šokā, jāķēries durvis. Un man labākā draudzene bļāva, bremzē, bremzē, bremzē! Es vispār nebija iedomājusies, ka man ir jāspiež bremzes, tāpēc, ka tajā brīdī es biju tik ļoti šokā. Un vislabākais ir tas, ka tajā brīdī, tajā tukums divu vilcienu stācijā stāvē vilciens. Šīs sliedes, tā kā man šķiet, ka pa viņām vilciens nebraukāja. Viņas tajā brīdī netika izmantotas. Un tas vilciens, kas stāvēja tur, tajā tukums divu stācijā, viņš taisies braukt uz Rīgu. Ja mēs šeit sliedām uzbraucām, šis vilciens sāka mums pīpinā. Un tad pamodās mans draugs. Viņš izlic no mašīnas ārā un bļāva, ko tu izdarīji? Tu stulbeni, tu esi tik stulba, blablabla. Un tas man visvairāk no visu, man šķiet sašokēja vairāk nekā tas, kad es rocu sliedēm, tas, ka viņš man lamāja. Un viņš izlic no šīs mašīnas ārā un skatījās. Un, protams, nebija nekāds veids, ka mēs varētu tā kā ielikt atpakaļ gaitā un braukt atpakaļ ārā. Jo tajā brīdī jau mašīna vienkārši bija tā kā iestrēgusi uz šīm sliedēm. Un tajā brīdī mēs vispār nezinājām, ko darīt. Tā kā loģiskā rīcība ir piezīt policijai, vai ne? Bet plātvests ir tāds, ka mans vecākais brālis ir policists. Vairāk par visiem sodiem man bija tieši baila no man brāļa reakcijas. Mēs aiz policijai mēs nezinīsim, mēs nekad nezinīsim policijai, vai mēs kā neuzinām, ka šis notika, mums ir kaut kas cits jādomā, kaut ko citu darīt. Manai draudzenei ienāca prātā ideja, ka viņi var piezinīt vienkārši puišiem, sev pazīstamajiem, lai viņi visi atbrauc pēc brītiņa. Viņi atbrauca, citi pat pidžamā, tā kā mūsu glābēji. Un visi, kad viņi atbrauca, viņi bija tik ļoti pārsteigti, kad tas bija vispār iespējams, ka kāds par kaut ko tādu varēja izdarīt. Tā ir viena no tādām ritīgi smieklīgām atmiņām, kad viņi visi kāpa ārā no mašīnām un teica, wow! Tajā laikā es tur stāvēju vienkārši raudāju. Un, bet patiesībā vismieklīgākais bija tas, ka man pat nenāca raudienas, man vienkārši nenormāli nāca smiekli, jo vispār kā ir, to vispār ir iespējams izdarīt, un tad, kad man pilnīgi histērija, es vienkārši smejos. Raudāju tikai tāpēc, ka es jūtu, ka man ir jāraud, jo citādi mans draugs vienkārši turpat zviedas noslapkamu. Viens no tiem puišiem teica, kā būtu, ja mēs nocautu to mašīnu no sliedēm, kas vispār ir koks? Viņi paņēma pieāķiet to mašīnu pie citas mašīnas. Un mans draugs iekāpa mašīnā uzgāzēja, un viņi vienkārši novilka viņu no sliedēm. Bet es nejokoju, tā mašīna bija pa tām sliedēm braukus, vismaz kādus 7 metrus. Arī tas recovery mission bija diezgan grūti. Un tad nākamā lieta bija tikt mājās. Es teicu, es iešu mājās kājām. Un mans draugs teica, es nekur tur neieskāpu mašīnā, braucam mājās. Un es iekāpu mašīnā. Mēs sākām braukt ar tā mašīnu, jau pateikuši paldies visiem tiem čaļiem, viņi aizbrauc prom. Un mēs iekāpam mašīnā, un tā mašīna drun, un viņi grabēja. Un viņiem bija kaut kas vai nu nokrita. Man bija šā draugi tētis, ir mehāniķis. Un tad viņš teica, ka tētis droši vien varēs sataisīt, tikai viņš nezin, ko viņam teikt. Tad mēs aizbraucām mājās. Mums teica, es negribu viņu redzēt, tāpēc, ka viņš man bļāva virsū. Klasiska sieviešu rīcība, novēl to uz puisi, vai ne? Es braucu uz sliedēm. Tu visi izdarīji es. Un viņš man pateica, ka esmu stulba, un tāpēc es apaļojos, cik dievs. Bet, es izgāju ārā no savas mājas, un mēs ar draudzēm gājām, un es vienkārši smējos. Man sākās tā histērija, ka man vairs nebija kauns no man draugi, viņš man neredzēja, un viņš ar man brāli bija palicis mājās, un mēs ar draudzēm staigājām, un es vienkārši smējos līdz asarām, un raudāju smējoties. Nākamajā dienā mans draugs atbrauc mājās, un viņš pateica tētim, ka mēs iebraucām mežā uz saknes. Un tā viņš pārsita mašīnai visu apakšā, ko viņš bija pārsits. Es nezinu, ko viņš, kas tajā mašīnai bija kaiši pēc tam, bet viņi sataisīja un viss bija kārtībā. Un tagad fast forward, dažas gadus vēlāk, es jau ar savu vīru un manu brāli un vecāko māsu, tieši šo brāli, kas ir policists, sēdējām kafejnīcā un runājām. Mans brālis tieši sāk runāt par šo vietu,
Un beigās izrādījās, ka šie puiši, kas abi iebraukuši mūs novilkt no tām sliedēm, bija viņa draugi. Viņš teica, jā, man draugi man stāstīja, ka tur vienreiz viena stulba meitene bija uzbraukusi uz sliedēm, un viņa brauc viņu novilkt. Un man tik žāk, ka man viens nepiezvanīja. Viena stulba meitene bija uzbraukusi uz sliedēm. Un es viņam teicu, tu nezini, kas tā meitene bija? Šāds, nē, viņa man neteica. Viņa teica, tā bija es. Es pārsteidzu un sašakēju ļoti daudz cilvēkus pēc tā gadījuma. Žēl tikai, ka man nav bilde. Mans brālis teica, ka viņš bija redzējis bildi. Es tā kā neesmu kontaktā ar nevienu no šiem cilvēkiem, un tā bilde droši vien ir pazudusi ar laiku, ja tas jau bija jau pirms 6 gadiem laikam. Atlikušo sēmu man vajadzēja pabeigt nefilmējot, tad, ka man telefonam beidzās atmiņa. Bet es ceru, ka jums patika arī storytime video. Jums nepatīk, es atvainojos. Es nevaru visu laiku tulkot spoku stāsts. Man tas galīgi sabojā visu psihi. Es arī aizņem ļoti daudz laika šos video uzfilmēt, man šķiet, ir mazliet vieglāk. Es gribēju, lai jūs ne tikai baidoties no manis, bet arī mazliet pasmieties par mani. Un teikamies nākamreiz. Paldies! Paldies, ka jūs man skatāties. Paldies jums liels. Man tiešām liels prieks, ka jūs kādam patīku. Tiešām izklausās tā, ka man nav draugu. Man nav arī draugu.